Vairāk nekā 3500 sabiedroto karavīru nākamo nedēļu laikā Vidzemē un Zemgalē būs manāmi vairāk nekā parasti. Tas tāpēc, ka NATO daudznacionālā brigāde Latvijā pirmajās pilna mēroga mācībās trenēs izvērst spēkus, uzturēt vadību, kontroli un sakarus, arī integrēt visas pakļautās un atbalsta vienības. Viena lieta ir tas, ko gatavojam, un tas ir kaut kas cits, ko esam darījuši līdz šim. Tāpēc no Kanādas pēdējā brīdī tika nosūtīts papildu bataljons, lai imitētu strateģisko pastiprinājumu. Tāpēc pirms dažām dienām mēs saņēmām papildu bataljonu. Vairāk nekā 400 cilvēku, kuri ir atbraukuši no Kanādas. Viņi ir integrējušies un apmācīti šeit. Un arī būs daļa no vingrinājuma tuvākajās dienās. Oktobra vidū Kanādas vadītā NATO daudznacionālā kaujas grupa Latvijā tika nodota brigāde. Vadībā. Šīs gan nav sabiedroto pirmās mācības šeit, jo iepriekš kaujas grupa piedalījās Latvijas bruņoto spēku rīkotajās mācībās. Un arī šajā vingrinājumā Latvija un sabiedrotie strādā plecu pie pleca. Mēs arī interesi skatījāmies no 24. Gada jūlija, ka šī daudznacionālā brigāde aug un pieņemās spēkā. Un mums ir patiesi prieks, ka tagad mēs esam viņu savu veidu pirmajā eksāmenā. Pamatā mēs kā teritoriālie zemesardzes spēki, mēs esam atbildīgi par savu veidu saiknes izveidošanu un atbalsta sniegšanu uzņemošās valsts ietvaros. Ja latviski tulkot šo mācību nosaukumu, tas būtu apņēmīgais karotājs. Un sabiedrotie apliecina, ka ir apņēmīgi kopā sargāt Latvijas drošību. Sadarbība, kas ir starp NATO un Latviju, ir kas daudz vairāk par vienkāršu militāru aliansi. Tā ir cieša saikne. Saikne, kurā mums visiem ir kopīgas vērtības un cieņa, un kopumā mums visiem ir ļoti svarīga mūsu kopīga apņemšanās atturēt ienaidnieku un aizstāvēt Latviju. Resolute Warrior 2024 norisināsies līdz 14. novembrim. Pēc mācībām Kanādas vadītā NATO daudznacionālā brigāde turpinās paplašināt savas spējas un plānots, ka līdz 2026. Gadam tā sasniegs pilnu gatavību. Aleksandra Strauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.